Kuries? Buries! Turies! Mana uguns, mana dūša, mana tauta. Mana tauta, mana sirdsapziņa, mana nolemtība. Es guļu un domāju, kas mēs esam, kas tu esi pret mani, kas es esmu pret tevi. Cilvēki apkārt, radi, kas es pats esmu, kas es esmu, kur esmu sevi ieraudzījis šajā skaistajā pasaulē. Pilnīgi sajūtu, ka laižos par koku galotnēm. Traki interesanti. Lido ar putniem, pazūd starp kokiem. Atkal uznāk augšā. Esi dzīvs kā putns. Maņas tik pasakainas, ka tu ienirsti kokos, tādos dziļumos. Tad uznāc augšā, atkal pazūdi lejā. Tā ir dzīve. Bet lejā ir šķūnis. Noteikta vieta. Tur putnu nemaz nav. Tikai veļu tur dzīvo. Nekā šausmīga tur nav. Un es ar viņiem tīri labi saprotos. Parādās tēli. Viņi strādā un darbojas. Itin kā dzīvi cilvēki. Pēkšņi tur ir vectēvs. Krāmējam malku. Kārtīgi krāmējam. Viņam patīk kārtīgi skaldīt malku, lai gan vispār strādāt viņš nemīl. Vectēvs skalda. Kanik, kanik, kaniku. Mēs krāmējam. Viņš ir dzīvs ar to darbu, saskaldījis tik daudz, ka pietiek cauri laikiem. Un vecmāte, kurai viss notiek tā, kā tam jānotiek. Nekā pa desu debesīs. Viņa saka, viņa uz baznīcu neiet, bet zina, ka pa dasu debesīs nevar tikt. Lidojumā ieraugu sevi, kā puiku uznirstot, un vienmēr šķūnis parādās. Es maziņš sēžu ratos un skatos uz šķūni, it kā pa sapņiem rādās cilvēki, sajūtas, manējās, bez laika, bez telpas, bet itin kā dzīvi darbojas. Man jātiek tam visam pāri. Lēni jāpārlido. Reizēm naktīs ar vēju parādās iespēja to šķūni pārskriet. Un ir noteikta vieta. Labajā pusē no šķūņa durvīm. Tāds pauguriņš, no kura var pacelties. Man vienmēr naktīs rādās, ka es pārlidoju pāri šķūnim. Tad es it kā redzu visu no augšas. Pa logu var iekšā ielidot. Nav nekādu šķēršļu. Visu no augšas var redzēt, pārlidot pāri. Pie šķūņa ir viens punkts, no kura sāk lidot. Nē, tas nav ziemeļpusē, bet es zinu to punktu, kur jāsāk, un tad tur parādās visi, kas ir dzīvojuši, visi, kas tur ir bijuši. Grūti tikt augšā no tā punkta, bet pacelšanās sajūta ir pasakaina. Grūti tikt augšā, bet tad tik laba, viegla sajūta. Un tur apkārt arī vēsturiskais laiks, kas visu laiku dzīvo cauri, vai kara laiks, vai krievu, vai vācu. Tad ir noteikts laiks, tad ir laiks, nezin kad. Kā viņi dzīvo, neaprakstāmi, netverami. Tas ir pasakainas sajūtas, kā putna sajūtas, kā lidot. Kuries? Slīpā lietū, mana uguns, kuries? Buries, pāri senču kauliem, mana sirdsapziņa, buries. Kur ies? Mana tauta, mana dūša, tur ies. Turies, debesīs un zemē,
mana nolemtība, turies!